Čau, čau! Tev gan ir skaistulis! Šodienas video būs par 3 tonnām luksusu prieka. Manais muguras ir 2014. Gada Chevrolet Express Explorer Limited busiņš. Un tad nu arī stāsts par interesantiem auto, kas atrodas Latvijā. Šodienas video būs ieskats par to, cik interesanti un reti auto mēdz atrasties Latvijā dažādiem īpašniekiem dažādos krājumos. Konkrētais busiņš ir amerikāņu versija, bet uzreiz jāsaka, ka viņš ir ļoti rets. Viņš Latvijā savu laiku nonācis pilnīgi jauns, nevis kā 95% amerikāņu importa mašīnas pēc izsolēm, pēc avārijām, pēc ūdens skādēm vai kaut kā tamlīdzīgi. Latvijas vienīgais īpašnieks šo te busiņu savā laikā 14-15. Gadā un iegādājās pilnīgi jaunu. Busiņš ir nonācis pie mums, tāpēc, ka mums ir, kā daudz jau zina, ļoti foršs pakalpojums distancētā pārdošana. Un šo te specifisko interesanto mantu, ar ko mēs tuvāk iepazīsimies, ir relatīvi grūti iek pārdot Latvijā, jo viņa ir retums, bet mums šādas interesants mantas ļoti viegli izdodās pārdot atpakaļ uz Rietumu Eiropu. Un tad nu arī šis te busiņš ir šeit, jo mēs šodien vai rītdien gaidām vācu kungu, kas ir pieteicies atbraukt vizītē uz Rīgu, ļoti iespējams šo te busiņu iegādāties un apskatīt viņu dzīvē. Ar ko viņš ir tik īpašs, ka Deutschlanders tev šurgs? Es jau virsrakstā pateicu baigi sarežģīto nosaukumu Chevrolet Express Explorer Limited. Šis te purniņš it kā izstās parasts purniņš. Ja? Šis te busiņš ir būvēts uz Chevrolet vai Chevrolet Van vai arī GMC Savanna šasijas. Un ar šādu purniņu var būt viskaut kādas mašīnu versijas. Gan parastie bulkuvāģi, transporteri, švakā paprīkoti pasažieru vāģīši līdzīgi kā vāciešiem Volkswagenem, Volkswagen Transporter šasija, ja, kurā ir dažādas versijas, Caravelle, Multivans un tā tālāk. Express garajā nosaukumā nozīmē, ka tā ir pasažieru versija, nevis transportnieks. Un Explorer Limited nozīmē, ka tā ir ne tikai vienkārši pasažieru versija, bet ļoti, ļoti, ļoti ekskluzīva kruta pasažieru versija. Ja. To arī pēc brīža redzējis, kas tur iekšā darās. Ja. Pačukstējuši priekšā tur ir ļoti lieli, mīksti, ērti krēsli ar rādiņām un viskaut kādiem gadžetiem. Šim te versijai nāk dažādi motori. Konkrēti mums šeit ir 5,3 litra motors. Oh. Busiņš te neko daudz nevar redzēt. Jā. Te neko daudz nevar redzēt, ja, bet te ir iemānīts šajā mazajā purniņā 5,3 litri. Zirga spēki tipiski amerikāņu auto tilpums ir liels, bet zirga spēki nav tik daudz. Zirga spēki šim te motoram ir 313-314. Kā viņš pēc izmēra? Nu, pēc izmēra viņš ir liels, jā. Kā es teicu, šasija standards, bet tā Explorer pārbūve viņu ir padarījusi augstāku. Var redzēt, ka te no stikla šķiedras standarta augstumam ir taisīts, kā saka, jumta pagarinājums, jā. Var teikt, ka viņam ir uzlikts body kits, sliekšņi ir zemāki, ja. Mums bušiņas ir 4x4. Tu jau pajokoji, ka tev būtu spēj forši interesanti arī makšķerēt aizbraukt. 4x4 noteikti būs baudāms uz seju, ka viņš labi stāvēs, bet, teiksim, no tāda praktiskā viedokļa viņš ir diezgan zems. Ja. Tas viss piederās pēc tā lielā masīvā, kā saka, izskata. Kas ir ērti pasažieriem, iekšā ir 7 vietas, kas ir ērti priekš pasažieriem, kas tiek novērtēts arī 50 Eiropas busiņiem, ir tas, kad ir durvis no abām pusēm. Ja? Ne tikai no tās puses un šeit. Durvis divviru. Tu vari piebraukt un ļoti ērti iekāpt un izkāpt. Principā var ierāpot arī četrāps. Var ierāpot arī četrāps. Nu, paskaties, kas ir iekšā. Jā, nu te tā kā lidmašīnā klausies. Te ir tā kā lidmašīnas, pat ne biznes klasē, bet kā dažādos Arābu Emirātu krutākajās avio kompānijās, teiksim tā, pirmajā klasē. Wow, taču. Tā kā privātā ļotene. Tā kā privātā ļotene, jā, pa ceļu. Pat lielais televizors ir iekšā. Jā, ar tumbām. Pats lielākais viņš nav, bet priekš busiņa viņš ir liels, jā. Un diezgan, ja tas krīt acīs, tā diezgan gaumīgi arī ielikts, jā. Zabdarītē nevis vienkārši, kā saka, karājās kaut kādās parastās enģītēs, kā
kaut kāds Ķīnas pakaļdarinājums. Jā, nu gaismiņas te ir tā kā kosmiskā kuģi. Tieši tā. To, ko video nevar parādīt, bet ko tu pats ar savu degu noteikti jūti, viņš smaržo svaigi. Jā. Mums busiņš, lai gan ir 14. Gada ražojums, jā, viņš mums ir ļoti, ļoti pasvaigs. Viņš ir paspējis savā mūžā nobraukt tikai nepilnus 25 000 km. Varētu teikt, ka dārga rotaļlieta. Tas arī redzams visās, kā saka, divuma vietās, jā, kad divuma nav. Visi sliekšņi mums ir tīri skaisti un iekšā valda svaigums. Pavizinamies? Jū! Un tos krēslus izmēģinam. Laižam testam braucienā? Liels motors. Var dzirdēt. O, kā tu tur jūties? Sēdeklis mīksts. Man gribās izbraukt ar šito te 4x4 aparātu. Šitajā speciālē tu neaizmirsti, kur tu sēdi, jā, tāds uzrakstīšs varbūt. Jā, un teiksim tā, priekš tāda uzbūvēta diezgan gaumīgi uztaisīts. Jā. Liks pora ar ceļojumiem pa visu pasauli, liels uzraksts. Tā kā lidmašīnā bišķiņ mazās podziņas, kas mums ieslēdz visus iespējamos iebūvētos apgaismojumus. Tur aizmugurē viss kaut kas ieslēdzās, izslēdzās. Jā. Ir forši. Tā jau beņķis vien jau ir visādām pogām, bet par to mēs pa ceļam. Nu, tas ir amerikāņu standarts, kā saka amerikāņu standarts, ka tu vari savai ērtībai paregulēt pilnīgi visu. Ļoti dīvainā vietā ir nu, tādā neredzētā noliktā sēdekļa apsildes podziņa. Jā. Jā, nevis kaut kur uz paneļa, bet iebūvēt. Tas noteikti saistās arī ar to, ka šis te panelis, jā, viņš ir vairāk vai mazāk sēriju veida un tāds pats panelis, nu, protams, bez koka apderas, bez ādiņas šeit, jā, ir arī parastajām būku lāģiem transportarīm. Glāzīšu turētājus. No amerikāns, no amerikāns. Amerikāņiem ir dažas markas, kur tu var saskaitīt savu rokas stiepienu attālumā. Rokas stiepienu attālumā 10. Šeit ir uz āt roku 1, 2, 3, 4, 5. Jā. Īstenībā priekš amerikāņi nav pat tik daudz. Jā. Bet galvenais pastāst šo te diametru. Jā. Tas ir amerikāņu. Te ir, teiksim, ievēkot mūsu standarta statuālu cirkulu, glāzīt viņi būs vaļīgi. Jā. Te, teiksim, ir esnākām krūzītēm. Jā, litrīgajām. Litrīgajām uzreiz, kā saka, kolām vai kaut kam tam līdzīgam. Jā, šis te auto ir režots Amerikai un līdz ar to viņai nav Amerikā nav pāru frekvences. Un te ar rindiņā var redzēt kaut kādas noķertās stacijas. Ja? Amerikas specifika, ka visas stacijas ir nepāru frekvences. Līdz ar to mums Latvijas apstākļos, ja vien tu nemaini šo te aparātu, ja atkrīt kaut kādas stacijas. Piemēram, SVH 105,2 nav klausāms, parastais skonto nav 107,2 nav pieejams. Ja? Kaut kā tā. Bet skaņa šim te busiņam arī ir pasi pilnīgs itāra. Man nav informācijas, vai te ir kaut kas papildus likts, bet man tā liekas, ka nav nekas papildus likts, bet te ir skaņas izolācija un audio sistēma arī ir iebūvēta viennozīmīgi virs standarta. Ja? Tu pats bišķiņ jūti, kad kaut kur no sānu tumbām pie kājām kaut kas vibrē spēcīgāk. Nu, bauda. Vadītājam šajā busiņā ja tā gudīgi, nemaz te baigi nekas ekskluzīvas nav. Labi, sēdeklis liels, jā, bet šeit ir tā. Nav tā, kad ir pilnīgs kosmas kuģis tādā alternatīvajā V-klasē, jā, te vadītājiem ir daudz vairāk spīdīgu panelīšu, podziņas un tam līdzīgi. Tas, kā es teicu, saistās ar to, ka šasija un šī te sadaļa ir, teiksim tā, no sērija veida parasta auto, jā. Tad tas viss ekskluzīvais un kaifs ir vairāk aizmugurē. Ekstras tepat ir maz. Standarts tūre, atceramies to, ka
arī 14. Gada busiņš. Visi adaptīvie sensori drošības nemaz 14. Gadā, kur no amerikāni īsti pat nevarēja būt. Tepat klimata kontrola nav. Parastais kondicionieris. Nav. Ātruma kārba kā jau jeņķiem. Ātruma kārba kā jau jeņķiem uz normālu koķi. Aidā. Aidā, laižam. Nu, mēs braucam vai drīzāk peldam? Drīzāk peldam. Visu laiku nāk galvā tie salīdzinājumi ar kaut kādu tādu lidojumu. Gribētu tās teikt, tiem, kas baudītu tālu braucienu aizmuguru sēdekļos, tiem ir ļoti līdzīgi kā tālā lidojumā. Lieli ērti krēsli. O, es tos uzspiedīšu visas gaismiņas aizmugurē. Kosmos. Nezinu, vai kamerā redzējies. Tumbu tā arī daudzums ir baigais, ja saskaitīt. Tāpēc jau skan jaudīgi. Ko tas 5,3 dara tagad? Mēs viņam iedodam bišiņu. Kā jau tāds jiņķis tāv. Viņš, neskatoties uz 5,5 litru motoru, jā, viņš ir lēns, bet pārliecinošs. Bet atkal, šī nav tā mašīna. Mums laikam vienā no pēdējiem video es teicu, ka mēs testējām 3-litrīgo dīzelīšu Range Rover. Es jau teicu, ka tā nav mašīna, no kuras ir jāsagaida kaut kāda baigā jauda. Galā šeit ir atmosfēriskais dzinējs liels, šeit ir masa, pilna masa šim auto ir precīzi 3,5 tonnas, pašmas ir čuču zem 3 tonnām. Šī busiņa jēga, doma, sūtība ir braukt līgani, gari, ērti, tālu. Klausies, bet nu, busiņš ir bez diskusijām mega interesants un aizmugurē arī ierāpsimies, patestēsim tam vadītājam. Es teikšu godīgi, te nekas īpaši nav. Yeah. Un es pat teiktu, viennozīmīgi zaudē kaut kādiem vācu modeļiem. Ja? Tas ir, kā es jau vienreiz jau to minēju, tas saistās ar to, ka šī stūras vieta ir no sērija veida parasta. Parasta busiņa, kas var būt transportnieri, jā. Un grozēs kā grib, es nevarēju atrast sekojošu ekstu, kā stūras liftu. Stūre mums regulējās tikai augstāk zemāk, bet nav stūras lifta. Ekskluzīva manta, bet viņa cik tālu ir, tik viņa ir. Un tad es neesmu tas mazākais cilvēks, un man bišķiņ traucē, es baigi tūlu sēžu sānu durvīm, jā. Man nav vispār vieta, kur kaut kur blakus ielikt elkoni, jā. Man tā roka visu laiku jātur ir, kā saka, virs sevis, jā. Toties līdz tevīm, jā, man ir metrs nav, bet ļoti tālu pa vidu zonu. Pa vidu varam vienu apsēdināt vidu. Jā, ļoti iespējams ir transporta versijai, šeit ir arī garāks beņķis, kur uzreiz trījiem cilvēkiem arī sēdēt, ja nebūtu te ekskluzīva vidus konsola ar podziņām, pasažieriem un tā tālāk. Kvatru jūtam? Kvatru jau nevar just, neesam uz ledus un tā tālāk, ja, bet neskatoties uz to, ka mums šodien ir tā diena totāls labdraņķi, viņš iet stabili, bet tas ir gan 4x4, gan riepas ir labas virsū, gan arī svars. Tā kā mēs droši peldam cauri visiem Rīgas netīrītajiem kukužņiem. Klausies, tur ir kilometru stundā, nevis mailis. Jā, tas, bet toties akau citi daži rādītāji akau ir mums Fahrenheitos un amerikāņu, kā saka, standartos. Jā, precīzi nezinu, vai tad, kad vienīgais Latvijas saimnieks viņu sūtīja, viņš jau rūpnīcā paprasīja viņu sagatavot priekš Eiropas, ja, un ievērot Eiropas prasības. Vai arī tas ir vienkārši tad nopērkot jaunu busiņu, izdarīt lietošanas ētībai. Ja. Un tad amerikāņu mašīnas ar ko atšķirās. Tātad Amerikā ir, nav Celsija grādi, ir Fahrenheiti, nav kilometra stundā jūdzes. Ja, šeit 5 modometrs ir jau nomainīts. Ja. Un tad vēl ir pāris sīkumi, kas, piesim, Eiropā ir obligātās prasības, bet Amerikā nē. Ja? Un, piesim, šī te poga, kas ir pilnīgi noteikti nenāk no Chevrolet rūpnīcas miglu strukturi Eiropā, lai amerikāņu mašīnu varētu nosificēt un pierīstēt obligātu prasību. Ja? Un tad no šeit vienkārši viņi ir ielikti papildus, un tāpēc viņa ir neordināla un izskatās
neglītāka nekā cita standarta rūpnīcas spogas. Bet nu, šī mašīna, neskatoties to, ka ir dzimis amerikāns, viņa šobrīd ir absolūti, kā saka, reģistrēta legāla un tie ir mazie, kā saka, sīkumi, uz ko vairāk nevajag pievērst uzmanību. Galvenais, ko es pamanīju, ka ir divi piepīpētāji. Viens un divi, lai nu, nesastrīdamies. Lai nesastrīdamies. Nu, ar to tas ir raksturīgi amerikāņu mašīnai, ka tādas pasažieru ētības tiek maksimāli mēģināts ievērot, lai tu varētu visus savus termokrūzes ar piepīpētājiem. Un atceries, mēs te, kad braucām to Rūtu 66 arī ar tevīm pāri Amerikai, tajos tankos kaut kādas tur bija veseli. Rimī veikali ar mašīnu gadžetiem, ko tikai tu nevar iespraust piepīpētājā, ventilatoriņus, masāžas, sēdeklīšu un tā tālāk, ja? ko amerikānis izdomā, ko var mēģināt ietirgot, lai tik tev būtu ērtāks brauciens. Re, USB caurums pat. Nu, 14. Gads, jā, būtu viņš vecāks, nebūtu, ja? Tad 14. Gadā jau parādās vajadzība telefonu lādēt, ja? Bet redz, viņš ir iestrādāts kā vecs piepīpētājs, ja? Nevis kā mūsdienu Volkswagenam vai V-klasei būtu smuki izvadīts tikai uz panelīšu. Nu, ar ko tad interesanti šitais buss pie to vācieti tā uzrunāja? Nu, te jārunā globāli. Tātad šis ir ērtais people movers, ja? Ērtais busiņš tāliem braucieniem vairākiem cilvēkiem. Ja? Uz papīra vietas mums ir septiņas, ja? Vai visiem septiņiem ir ērti viņā pārvietoties, nezinu, bet nu, komfortablāk četriem, pieciem noteikti ir. Ja? Kas ir alternatīvs tirgū? Noteikti tieksim, tādiem ērtiem busiņiem, kas nav primāri ērti priekš vadītāja, bet tieši aizmugurs pasažieriem. Mums ir Volkswagen Multivans, mums ir V-klase, mums ir kaut kādi franču Renault izstrādājumi, ja, Ford Transit, ja, bet, nu, teiksim, tā neviens tieši apdaras kvalitātes materiālos, ja, nu, principā vienīgais tiešākais konkrēti gribētu tos teikt, ir Mercedes V-klase, ja, Multivans, lai cik labi aprīkots, ja, viņš tāpat nebūs high-end, ja, viņš būs vienkārši, ja. Ok, V-klasei tu vari pasūtīt visas lepnas ādas un tā tālāk, ja, un lielus ērtu sēdekļus ar apsildēm un multimedijiem, televizoriem, un tad reku ir tas salīdzinošais faktors. Ja. Bet V-klase, piemēram, viennozīmīgi būs jā, vācietas kvalitīvāta tehnika, varbūt kaut kādi sīkumi nostrādātāki, ja, nebūs aizmirsts arī par vadītāju komfortu, bet tad atkal ir cenas jautājums. Ja. Šim busiņam praktiskā puse. Es pat teiktu, ka aizmugurē viņš ir plašāks un pasažieri mērtāks nekā V-klase. Apdaras materiāla kvalitāte salīdzināma vienāda. Un tad vienkārši cenas. Šeit mums ir, jā, vecāks gads, 14. Gads, bet, kā es teicu, mums šim busiņam ir precīzi 24 tūkstoši kilometri, ja, viņš ir būtībā jaunvērtīgs, ja. Un cena, par cik viņš mums stāv internetā, ir 45 900, uz ko arī vācietis, kā saka, brauc iepazīties un skatīties viņu, ja. Vai tu vari nopirkt V-klasi ar zem 50 tūkstošu nobraukumu ar tik labu pasažieru aprīkojumu visām ādām pilnpiedziņu jaudīgu motoru pa 40 tūkstošiem? Domāju, ka nē. Nē, esmu no galvas pētījis, ja, bet viennozīmīgi vielu pārdomām. V-klasi noteikti var dabūt jā, ērtu pa 40 tūkstošiem, bet tad viņai būs arī uzreiz Visi jau gandrīz 200 vai pāri tūkstoši kilometri. Bet, zini kā, tur pat tas salīdzinājums un to V-klasi viņš liekas. Cilvēki, kas ir uzsēdušies uz tām amerikāņu mašīnām, tad viņiem acīm redzot ir tāds dzīves stils, ja, kur par degvielas ekonomiju viņi nedomā. Un viņiem ir svarīgi, ka tas sēdeklis ir šausmīgi ērts un liels un tā tālāk. Tas ir savā veidā dzīves stils, ja, kāpēc cilvēki to izvēlās tieši to amerikāni. Ja. Nu, šim busiņam noteikti visi, kas saprot, par ko ir, jā, pievērš uzmanību, jā, kad ir bišiņu wow. Iesēžamies aizmugurē? Davai. Te kādi interesanti vietiņi. Rāvēslēdzējs nevar ielikt pasi, tiki. Nu, redzi, tas atkal ir piemērs 50 standartā, tas Chevrolet šasī ir ražot vispār bez nekādas kabatas, pārtaisot viņu par ekskluzīvo Express Explorer versiju,
tad redz, tas ir iešūts papildus. No plasmasas rūpnīca nav uztaisījis tādu standardizētu kabatu, ja, kur ievilkt, ja, bet kaut kā tā vietiņa bijusi jāizmanto. Iesēžamies tajā aizmugurē. Man pat gribas, ka tu pats izmēģini. Durvis varās divvīru, viņas noteikti var pataisīt, pat nevar plašāk, tā viņš arī paliek. Un te var visa ģimene laimīgi grābties iekšā. Pazies, kā iebūvētas visas kaut kādas lampiņas, kas spīd. Nu, mēģināt maksimāli daudzos visu kaut kādos sīkumos, kā saka, nostrādāt viņu poršu. Nu, un tas sēdekļā izmērs. Tas viss ir, kā saka, cool, mīksts un tam līdzīgi. Vai, bailes pat viņu sniegos, kā saka, piesēt, pasažieriem, kā saka, kā kemperītī. Jā. Viss var paslēpties. Jā, jā var tā sēdēt un copēt tosies, toči atvērtā. Nu, tu pa to copi, jā, 4x4 mums ir. Mierīgi varētu, bet viņš ir zems. Viņš ir grozējis kā grīvi, viņš ir asfalta auto. Viņš ir asfalta auto tāliem braucieniem. Jā, šis sēdeklis ir ērtāks nekā priekšā pasažierim. Ekrāns ir tiešām liels. Jā, un piesim, ja pasažieri priekšā tās viss kaut kabatīgs ir vēl mazāk, tad šeit ir iebūvēts ļoti daudz viss kaut kādās vietās eku plauktiņi, kur kaut ko paslēpt. Eku pasažieriem ir sava aizmuguras salona, kā saka, kontrolas zona, ja. Viņš ir cool, ja, bet nu pats ērtākais šis te nav, ja. Nav automātika, nav klimata kontrole, vienkārši manuāli siltāk, augstāk, amerikāņu standarta rozetīte, bet stilīga pievilkts. HDMI caurums ir, var pieslēgties ar viģikiem, skatīties nu, tas, e-mobils stāstus. Tas laikam ir domāts, jā, ka ja tev ir kaut kāds cits signāla devējs, tad tu var iesprausties un tā tālāk. Es jau pa slinku esmu, lai praktiski to domātu, kā tas strādā, bet nu, cilvēkiem, kuriem būs tas aktuāls, kuriem jābrauc tas tālais ceļojums, arī samontēs, kad bērniem vai pasažēriem iet kāds interesants ķinīts. Ierāpos aizmugurē. Nu, šis te aizmugurējais dīvāns nu, ir vispār ekskluzīvi. Man ļoti pašam personīgi patīk slēpot taupos, ja, un teiksim tā, savā mūžā laikam visas 10 vai pat 11, 12 reizes uz dažādām valstīm man ir bijusi tā laima, kad ar čomiem ar kaut kādu busiņu gāžam slēpošanas brīvdienās. Ja. Braukts ir ar visu kaut ko, ir ar multivaniem braukts, ka kādreiz biju jaunāks arī kādi opelīši īrēti, ja, nu, ar šādu busiņu aizbraukt paslēpot uz Alpiem būtu reāli stilīgi. Bet, jā, nu un tad te aizmugurē pat trešajā rindā ir visvairāk visu kaut kādu sīkumu. Austiņas, kuras var ieslēgt un ja tu gribi skatīties uz ekrāna kaut ko tikai pats. Īsmā ekrāns labāk redz no aizmugures, jā. Austiņas, skaties, šeit stūrītī ir paslēpts vēl USB kaut kāds. Tā, te mums ir poga kaut kādām gaismiņām. Vēl glāžu turētāji minu, ka šīs te sēdeklis arī noteikti ir atvāžāms un dabūnāms kā tāda gultiņa. Sāku runāt, ka būtu šausmīgi, stilīgi šādai te braukt divas, trīs dienas slēpot jau uz Alpiem, ja? Bet ir uzreiz viena cita praktiskā lieta, ka brauc 54-5 cilvēki slēpot ar multivanu uz Alpiem, kurš tā slēpes, vai nu tev augšā ir kaste. Šim busiņam kaste, par cik tas šis te jumta paaugstinājums likts, ir praktiski nereāli kaut kādu kaste dabūt augšā, viņam nav nekāda ne stiprinājuma vai kaut kas. Ja? Un piesim, multivan gadījumā visbiežāk slēpas vai dēļi stāv tieši pa vidu zem sēdekļa izlaisti cauri. Ja? Un šeit ir ļoti plaši pasažēriem, bet tas bagāžnieks nav liels. Ja? Un te ir problēma, kur salikt visas slēpes un ekipējumu. Šo busiņu, teiksim tā, es tagad dzīvajā kameras priekšā arī iepazīstu. Ja? Es tikai pētot, pamanu, cik daudzās vietās ir viss kaut kas kaut kur paslēpts. Ja? Diskutabli, vai tas ir veiksmīgi vai neveiksmīgi, vāciešu konstrukcijai tas izdosies labāk. Un te es paceļu augšā logu. Šeit ir baza lūciņa, nu, sniegs aizsalus, ja? Ok, gadžets. Un tad pēkšņi es ieraugu, ka šeit ir bebasto pogas. Tā ir pilnīgi dīvaina vieta.
šeit, kur ieliks web astau kontroles panelītes, ja. Web astau tātad papildus ekstra, tu vari aizmuguri papildus sildīt vai arī ieslēgt viņu galvenajam motoram nerūcot, lai sildās šīta pasažieru kabīne, ja, bet viņai ir šeit aizmugurē, nevis kaut kur pie vadītāja, nevis kaut kur priekšā, ja. Tādai V-klasei autrie varētu viņi būs ļoti ērtā vietā, kur tu neierāpjoties aizmugurē tiec klāt pie tām pogām, ja. Tas ir tā bišiņa, viegli sakot dīvaini. Paskatīsimies, kas ir bagažniekā. Bagažnieks mums arī lielas divvirū durvis. Nu, bagāžnieks mums ir nemaz neliels īrvietiņa. Viss, kā saka, ar foršu apdarīti, visi praktiskie sīkumi, kur paslēpt. Ā, nu jā, reku mums ir atbilde, trešā rinda. To mēs nenodemonstrēsim, bet šis te kaut kādā veidā ir transformējams par gultu. Reku milzīgs eņģes, šī te daļa atvāžās, tā paceļās uz augšu, un mēs varam dabūt lielu izmēru gultu. Super! Un reku ir arī atbilde amerikāņu. Lot, mums ir moderna mašīna, bet šajās pogas iztās tā kā no 60-tiem. Ja? Power sofa. Up and down. Jā, un reku mums viss magics arī notiekās. Kustās. Nu, amerikānis. Nu, ko, iesādušies mēs kupenās neesam. Nu, ir svars, nav arī tik daudz sniegs, ir 4x4, ir labas riepas un nekāda vaina. Nu, sasumējot par šo te auto. Dīvains viss paskats, ja, un milzīgs motors. Cik viņš ēd, ja, par to vispār nerunāsim, ja. Šausmas, ja, sarežģīts un tā tālāk. Nodokļi milzīgi un tā tālāk. Bet, ja nebūtu pieprasījums pēc šādām mašiņām, mums vācietis nelidot uz Rīgu, ja. Viņa ir tāpat kā sievietes. Ir bondīnas, ir brunetes, ir dažādas, ja, un neviena lidmašīna nav palikusi gaisā. Tāpat arī neviena mašīna nav palikusi nepārdota, un arī šādas mašīnas ir pārdodamas. Un savā ziņā es pat teiktu, viņi daļēji pat vieglāk pārdot, ja, jo viņi ir reta. Pa visu Vāciju tāda plus mīnus 14, 13, 15 gads, ja, viņas ir tikai, nav tā kā V-klasēm vai multivaniem, tev ir simtiem mašīnu izvēle, ja, izvēlēs krāsu tā tā, viņas Eiropā šajā komplektācijā ar to ekskluzīvu aizmuguri ir tikai dažas patsmitas, ja, cik es mobīlē skatījos, ja, un atrodas arī šādām mašīnām interesanti. Un te ir tas mūsu darbs, ka mums ir valodas, mums ir atpazīstamība un tas veids, kā mēs strādājam, to rezultātu nesjām. Braucam atpakaļ uz ofisu un šodien tāda amerikāņu diena sanāk. Pastēsim jau pa gabalu redzu, ko man kolēģi dara. Mēs esam pārdevuši vienu kārtējo Chrysler Pacificu. Nu, mums e-mobilē daudz sanāk darīšana ar viņām. Ja? Un šeit ir tas īpašais gadījums, kad ir Chrysler Pacifica. Skaties, kas pie soli nobiega, kad saimnieks ir pasūtījis mašīnu tīru sapucētu uz konkrētu pulksteņu laiku kā dāvanu savai ģimenei, savai kundzei. Un reku, kolēģi ņemās un montē sarkanās lentes virsū. Vilmār, čau! Šodien Amerikas diena! Šodien? Jā, tu taču varēsi piešķūt kādu. Nu kā, tu ir distance pārdošana, šeit rekord beidzot tiek atdotas šīs ir pasūtības. Tas ir otrais Latvijā reģistrētais hibrīds. Aha. Hibrīds. Pacifica hibrīds. Jā. Nu viss skatāmies mēs nākotnē. Šis auto brauc ar elektrību. Pats 50 km. A kurš ir labāks? Šitais vai tas, ar kuru mēs tikko atbraucām? Zini. Katram mums patīk savas meitenes. Tu zini to teiciet, jā? Nu, tāds bija stāsts par šo te interesanto kosmosa kuģi, 3 tonnām luksusa. Ja jums ir interesantas mašīnas, kuras jums ir grūti pārdot Latvijā, griežsiet pie mums, jo mums ir ārzemnieki, bagāti vācieši un citi rietumi eiropieši, kas šādas interesantas mantas novērtē un spēj pa viņām samaksāt.